Sports studija par autosportu. Ticiet vai ne, 20 gadu vēsturē šis brīdis ir pirmo reizi. Jaunākais sporta studijas viesis, 12-gadīgais Nikolas. Un viņš ir puisis, kurš ir pasaules jaunākais drifteris. Čau, Nikolas. Čau, labvakar. Kas notiek skolā? Vispirms sāksim ar skolu. Tad, kad tu ieeji klasē un pasaki, izlaidīsim ar mašīnu, cik ir gribētāji? Labs jautājums. Būtu jāpaskaita. Man ir daudzi, kas grib. Nu, piemēram, draugi. Un arī ir daudz. Tā kā, piemēram, mums bija tagad projekta nedēļa, un tad skolotājs ierosina. Rakstam par savu sporta veidu, rakstam par kaut ko citu, vai braucam skatīties, kā Nikolas trenējās braukšanā. Tad tu esi populārs klasē? Jā. Populārs čels. Nu, mēs tātad rādam video, kur tu pamosties no rīta un dari to, ko parasti puikas tavā vecumā dara, iet uz skolu un visu pārējo. Tev skola vispār interesē? Mazāk nekā braukšana. Mazāk. Kāds ir tavs atzīmes skolā? Nu, ir augšas un lejas, bet pagaidām viss ir sekmīgi, tā kā tas ir mums labi. Man liekas, tu esi vēl tajā vecumā, līdz kuram vēl diezgan labi var, vai ne, savienot. Pēc tam jau būs arvien grūtāk un grūtāk un grūtāk, bet pagaidām vēl turies, ja? Jā. Malc. Bet vienu gan tu labi dari. 12 gados tu gāzēji mašīnu tā, kā mēs varbūt ar Dāvi kopā nekad. Kā tev tas sākās? Kad tu pirmo reizi piesēdies pie stūra? Un kāpēc? Nu, praktiski no sākuma viss sākās ar to, mēs aizbraucām uz kartingu sacensībām. Tad es gāju uz kartingu skolu, un no kartingu skolas man nenopirka kartingu. Tad mēs tur braucām, piedalījāmies sacensībās. Un tad no tā kartinga mēs izaugām, un kaut kā mašīnas sākās. 12 gados izaug no kartinga? Nu, tas ir tā kā 10-9 gadi. Oh, tad izaugām. Ko no tev apnika? Ko nozīmē izaug? Tev apnika, tev nepatika? Kartings, tas ir forši. Nu, jebkuram iesēdināt viņu kartingā man patīk. Un tu pasaki, tu... Nē, nu, tā kā, kartings, tā kā, mēs jau viņu izbraucāmies. Un tad bija vēl viena opcija, kad var arī iekāpt mašīnā un pabraukāties. Un tad tas, tā kā, kartings, mēs joprojām braucam ar viņiem, joprojām piedalāmies. Bet, nu, tā kā, drifts tagad ir daudz vairāk. Un pēc tam mēs aizbraucām uz Baldoni. Pa apludināto pļauju pabraukājāmies ziemā un, jā, un tad aizgājām līdz šajienē. Tā pirmā mašīna, tā bija tēta mašīna, kas ļauj tev pabraukāties un droši vien jau? Jā, tā bija tēta. Cik liela viņa ir jā, tā, tavā ceļā loma, ko viņš tev... Tas ir viņa sapnis, tavs sapnis, kā jums tas kā tu pats jūties? Pašam patīk jau, laikam. Jā. Nu šogad... Vairāk... Tas bija mana doma, kad es arī gribu braukt. Aha. Bet tā viņš arī brauc. Bet kāpēc ne Formula 1, rallies, rallycross? Tu aizgāji driftā? Es nezinu, man vairāk patīk tā riepa kaucoņa dūmi un visādi, nu, tā kā pilnīgi visa tā brīvība, ko tu izbaudi un tā uzticība palīdzi, nu, tā kā palīdzi citiem braucējiem un tā uzticība, nu, tas viss ir tā kā. Bet mašīna tomēr, nu, tas agregāts, nu, viņš tomēr ir liels, nu, labi, arī pieauguši cilvēki mēdz būt maz auguma un brauc tā, ka tur knap var redzēt pāri stūrē. Bet reku, mēs redzam, ka tev pedāļi ir tālu sēdeklis. Kas ir izdarīts tā, lai tu vispār varētu braukt ar viņu? Tātad viņai ir speciāli nu, HGK speciāli uzbūvēja tādu pedāļu kasti, kur var bīdīt uz priekšu un uz apakaļu. Un krēslis bīdās uz priekšu un uz apakaļu, un man, kā jau redzat, ir pašam sava stūre. Paša pielāgojās, tu viņu var noņemt uzlikt, un viss ir piemērots tā, lai tu brauktu. Kas ir tie ātrumi, ko tu izspiedi to mašīnu? Mašīnā no spīduma es baigi nezinu, bet ja tā aptveni, tad no, nezinu, no 0 līdz 100 un vairāk. Labi, tētis tev tur palīdz, apčubina, mašīnai palīdz. Ko mamma par to saka? Nu, sākumā mamma tā kā, nu, kā gāja, kā iet, un vai patīk pašam, vai nepatīk. Es tāds, ir forši, ir labi. Un tā kā viņa pati, nu, tā kā viņa ir mani braukus blakus, tā kā ziemā braucām, un tad tētim braukus blakus. Es tā kā vairāk ar saprātu braucu, un mamma saka, ka tēts vairāk tā kā uz neprātu. Viņš vienkārši brauc. Mamma ar tevi drusku drošāk ir? Jā. Labi, lai mēs parādītu un saprastu, ko tu esi izdarījis. Nu, šogad biķerniekos
Es domāju, tad, kad Ziemeļa Eiropas labākie braucēji sabrauc kopā, tad daudz pirmo reizi ieraudzīja mazu puiku, un kurš iekļuva starp labākiem 16. Kādas bija tās reakcijas, ko tu redzēji, ko tie lielie veči tur domā un saka pa tevim, kad izskāp tāds mazs ķipars ārā? Nu jā, no sākuma viņi tādi tā kā baigi neticēja tam, bet te, kad nostājos viņam blakus starta līnijas, te viņiem vienkārši muti ciet un apstājās visu, un tā kā nevar, nu, es nezinu pats, kā, nu, kā viņi justos, bet ja man tā būtu, tad vai dieviņi. Šoks, vai ne? Tu, viņi ir pa lēnu, kā tu viņus, kā tu pret viņiem izturies? Tu ar bību, vai tev pilnīgi vienalga, kas tev nāk pretī? Praktiski mēs pirmkārtām driftā, mēs visi esam draudzīgi. Piemēram, tev saplīst mašīna, tu viņam aizdod. Un tā kā tev vai kaut ko, mēs to aizdodam. Nu, tā kā viss tur ir kā draugiem. Un, Tev droši vien īsti nevar aizdot, tur nevarēs pedāļas aizsniegt. Nu jā, man nevar, bet nu. Tu esi iesācis tikai, nu, tikai sākumā, 12 gados sācis aptaustīt šo sporta veidu, bet kas ir tavs sapnis, kur tu gribi aiziet? Nu, mans sapnis ir tikt uz Formula Drift un pabraukt kopā ar Chris Forsbergu. Tas ir Amerika? Jā, nu ar Ameriku. Un Kristaps Blušs un Rains Turks un Gittins. Nu, ar visiem maniem čomiem, kas man tur ir, jo es esmu tur reāli. Čomiem? Mēs tā ir redzam vēl kārtējās smukās bildes. Tas ir garāžas darbs, bet runājot par Ameriku, viņi tev tur gaida? Jā. Ko nozīmē gaida? Gaida, tas ir tādā ziņā, kad mēs tagad bijām uz pēdējo posmu uz noslēgumu Irvindēlu. Un tur tā kā mēs bijām ciemos un bija daudz cilvēks mūs gaidīja un viņi tā kā necerēja uz to, kas būšu. Bet tagad es ierados, tad mēs tā kā daudz ko un arī Gitins ierunājās par to, kad domā sēdināt kaut vai mūsu Ford Racing tīmā un braukt kopā FD. Bet tava vecuma bērna Amerikā nevar braukt? Nē, un es arī pats nevaru. Tātad tev vēl cik ilgi jāgaida? Vai es esmu dzirdējis baumas, ka dēļ tevis, iespējams, amerikāņi mainīs noteikumus, lai tu varētu braukt? Jā, nu tas tā kā viņi centīsies mēģināt, tā kā, lai uztaisītu no 16 gadiem braukt, jo Amerikā ļauj tikai no 18. Un tāpat 4 gadiņi vēl jāstrādā. 6. Bet, jā, šobrīd 6, jā. Nu, šobrīd, jā. Bet kas ir tas, kā tu redzi šo sportu un sevi tajā? Tu gribi pelnīt naudu, tu gribi slavu? Ko tu gribi? Es negribu ne slavu, es negribu ne naudu, bet es gribu izbaudīt vienkārši to aktivitāti un sportu un iesaistīt tur citus, un lai vienkārši ir foršāks laiks pavadīts kopā. Kas ir tās lietas, ko, nu, kad jūs ar tēti sākāt vai tagad braucat, nu, ko viņš tev stāsta? Nu, jo tomēr mašīna, nu, tā ir liela atbildība, lai tu nesavainotu sevi. Droši vien viņa maksā šausmīgu naudu. Nu, tas viss kopā, lai tu nebūtu mazs un traks, kurš pats nesaprot, ko dara. Cik daudz jūs runājat, par ko jūs runājat? Kā tas viss notiek? Nu, šobrīd tā vairs nav, ka viņš kaut ko tur stāsta, bet pirmajās reizēs viņš teica, lai es prātīgi apstos, kāda ir trase, un tad tā kā tajās vietās, kuras jūtos droši, tad mēģina kaut ko tur izdarīt. Un nevajag arī pārspīlēt, ir vairākas dienas. Viegli nepārspīlēt? Jau paliek grūtāk droši vien, vai ne? Nu jā, tad, kad tu piešaujies tam, nu, tad uzreiz var, nu, pašam gribas uzreiz braukt un braukt. Un Nikolas, ar ko tu brauc uz skolu, tramvai? Nē, ar mammu. Ar mammu? Bet sabiedriskais tas būtu traki, vai ne? Kas tur traki? Jā. Ļoti labi ar tramvai ar vēdroku skolu. Labi, novēlēsim tev visu to, ko tu vēlēsi, un lai arī amerikāņi skatās uz tevi, jo man šķiet, ka viņi tev ātri paņems savā paspārnē. Tas taču būtu sapnis, vai ne? Jā. Novēlam. Es tāds mierīgs un prātīgs, un bišķiņ jau to trakumu vajag, bet tas atnāks pats ar sevi. Nu redziet, viss ir iespējams 12 gados, pat galvenais ir darīt un ķerties tam vērsim aiz ragiem. Un braukt, darīt vai sportot galvenais no sirds. Paldies. Vai tev veicās, Nikolās? Mēs turpināsim ar vienu čaldi, kurš nu jau 22 gadus ir savā sporta veidā. Tad pareiķin, cik tev vēl priekšā, lai, un viņš to savu lielo sapni vēl joprojām nav sasniedzis, tā kā pacietība ir noderējis.